Re! Viss ēters ir te! Aprīļa beigās noslēgušies vairāk veidi, kā valsts iedzīvotājiem kompensēja energoresursu cenu sadārdzinājumu. Tādēļ, saņemot rēķinus par maiju, iedzīvotājiem jārēķinās ar lielākām izmaksām par elektrību. Jaunus atbalsta pasākumus valdība plāno ieviest gada otrajā pusē. Tie vairs nebūšot tik apjomīgi kā līdz šim. Plašāk stāsta Māris Klūga. Galvenais atbalsta veids iedzīvotājiem elektrības rēķina mazināšanai bija pilnībā kompensētas sadales izmaksas, kas kopumā valstī varētu būt izmaksājis nedaudz virs 140 miljoniem eiro. Rēķinus tas samazināja par aptuveni trešo daļu. Tā kā atbalsta periods noslēdzās 30. aprīlī, rēķinos par māju šī sadaļa atgriezīsies. Par cik tieši vairāk būs jāmaksā atkarīgs no daudziem apstākļiem. Tur var būtiski atšķirties arī no tā, kādu tarifu plānu ir izvēlējies un kādu līgumu ir noslēdzis šīs lietotājs. Tiem iedzīvotājiem, kuriem ir ļoti jaudīgs pieslēgums, varbūt privāti mājās, tiem, protams, šī atlaide bija lielāka un, attiecīgi, tad, protams, tas lēciens atpakaļ arī būs lielāks. Galvenā sadaļa rēķinos ir pašas elektroenerģijas cena. Aprīlī mēneša vidējā cena biržā bija aptuveni divas reizes zemāka nekā elektrības cena lēciena augstākajā pīķī decembrī. Tomēr cena joprojām ir krietni augstāka nekā pirms gada, turklāt tā ir ļoti svārstīga. Piemēram, aprīļa pirmajā nedēļā vidējā elektrības cena bija zemākā šogad, savukārt pēdējā nedēļā augstākā šogad. Ekonomikas ministrija norāda, ka arī turpmāk cenā gaidāmas svārstības. Daudz kas atkarīgs tomēr no šīs ģeopolitiskās situācijas un cenas biržā gan gāzē, gan elektrībai mainās ļoti arī saistībā ar katru paziņojumu, kas ir Ukrainā par notikumiem un situāciju. Līdz ar to faktiski mēs nevaram īsti prognozēt, kādas šīs cenas būs vasarā. Tomēr sagaidāms, ka būtisks cenu samazinājums tuvākajā laikā nav plānots. Līdz ar 30. aprīli noslēdzies arī atbalsts apkurs un dabasgāzes cenu mazināšanai. Tā kā laiks kļūst arvien siltāks un nami pakāpeniski apkuri atslēdz, šajā gadījumā atbalsta beigas iedzīvotāji izjutīs mazāk. Finanšu ministrs Jānis Reivs no jaunās vienotības līdzinējo atbalstu sauc par dāsnu un norāda, ka tādā apmērā kompensēt cenas vairs atļauties nevar. Nākamos atbalsta pasākumus koalīcijas partijas gatavo rudenim un tie vairs neattieksies uz visiem iedzīvotājiem. Ir konceptuāla vienošanās gan par pensijas ātrāku indeksāciju, gan arī par nepieciešamību palielināt atbalstu tieši maznodrošinātiem, bet šeit mēs esam runājuši par mērķētu atbalstu. Līdz ar to tas vēl ir sarunu procesā. Reivs norāda, ka kopumā dažādiem pabalstiem energoresursu cenu kāpumu dēļ valsts novirzījusi gandrīz pusi miljārdu eiro. Atsevišķi pasākumi, piemēram, paaugstināts atbalsts elektroenerģijas aizsargātajiem lietotājiem, turpināsies līdz gada beigām. Māris Klūga, Ivaža Pickis, Latvijas televīzija.